Jūs tagad sekojat jaunumiem kokaīna ballītē? Vai jau ballīte bija? Kokaīna ballīte bija. What you on about, mate? Nezinu šo stāstu. Par ko tu runā? Īsāk sakot, cik es sapratu, tur filmē kaut kādu šovu, jaunu šovu televīzijai. Četrus koferi, man liekas, tā ir kaut kāds arī četrus koferiem. Cilvēki ir aizbraukuši. Tātad ballītē piedalās Kristaps. Tā ir actual ballīte? Jā, tā ir actual. Nu, tas es tev pastāstīšu, kā tas viss izskatījās. Piedalās Kristaps, Strūbergs, piedalās tā influencīra Sudrabkaja. Tad piedalās tā dziedātāja Alise Haima. Tātad tu jau zini, uz ko es eju. Un Māris Olte. Un īsāk sakot, Džeki kaut ko filmē, vai nu ākstās, vai nu nopietni. Man šķiet, ka iztījās nopietni. Un kaut kāda Alise Haima pirmo reizi dzīvē visticamākais to redzēja. Džeki pūš koku, un viņa visu nofilmē un ieliek Instagramā. Kādi Džeki? Kur ir Kristaps ar to Olte? Kristaps un Olte un tā Emīlija, jā. Un viss spogulīts, spogulīts, celiņi. Nē. Netīras kartiņas. Kartiņas. Sarulēts piņas. Viss, viss, pilnīgi. Varbūt viņa aizbraukšu ceļojumā kaut kur uz kaut kādu. Tas notiekot Islandē. Man liekas, ka Islanda ir baigi stingrā pret narkotikām, kā citu. Kur viņa Islandē kaut ko dabūja? Kāpēc viņa to ieliek storijā? Man ir tik daudz jautājumu. Un vienmēr tas ir tāds, ok, nu, pūšat, atpūšaties, darat, ko gribat. Un vienmēr tajā brīdī, kad tu atpūties, vat vienmēr ir kaut kāds pincis, kas kaut ko grib nofačēt, kaut ko grib nofilmēt, un acīm redzot, mūsdien jaunatni ir tik dumja, ka viņi grib to ielikt Instagramā. Bet, nu, es neticu, ka viņi tagā... Varbūt tas ir nezināt. Joks, varbūt tas ir kaut kāds reklāmas triks tas, vai šovam. Vai ne, to speciāli darīt, lai viņiem ir aptveni, tas ir kaut kāds, jā, marketing nu, triks. Nu, šobrīd, nu, zin kā... Visi runā par to? Visi runā, visi. Nu, kā mēs to palēdām? Visi grib viņus uz testēm uzsēdināt tagad. Visi tur testus, jā, visi saka. Tā kā tas tie ervīzijas... Narkotika tests, ķip. Jā, tā kā tie ervīzijas džeki tipa pūta koku, viņi nākamajā dienā esot nodavuši testu un esot bijuši negatīvi. Un visi testus. Te visi... Es iedomājos, nu taču kāda iespēja, ka viņi bija fucking Eirovīzijā sešturi, kur miljonas kameras un puši kaut ko. Nu vēl es vienu esmu stingri pārliecināt, ka viņš pūta. Jā. Bet, nu, sūts ar to visu. Labi, Kristaps ir mūziķis, viņš dzīvo, man liekas, pilnīgā rock'n'rollā, viņš to var atļauties. Tieši bet teikt, jā. Influenceri, dar, ko grib, problēma sāks ar Māri. Izrādās, ka viņš ir Māri. Madonas domas deputāts. Ui, un te sāks problēma. Okay.